izvaldes brīvmāks un jautājums, vai brīvmāņu kungs ir šeit? Izskatās, ka nav. Nākamo, ja brīvmāņu kunga nav, es lūkšu nākamo Andri Pauli Klavu Latvijas komitejas lietu pārvaldību. Un cik novēroju, daudz neiesaistījās politiskās diskusijās.
Kopēji mums izdevās sev uzdevumu izpildīt. Kongresa pieņēma rezolūciju ar sekojošu tekstu. 8. Rīgpasaules Latviešu jaunības kongresa atzīst, ka tikai Latvijas Republikas pilsoņi ir tiesība lemt Latvijas Republikas likteni. Atbalsta Latvijā notiekošo Latvijas Republikas pilsoņu reģistrāciju un pilsoņu komiteju veidošanos. Aicina trīs organizācijas un Latvijas Republikas diplomātiskos pārstāvjus vienoties ar Latvijas pilsoņu komiteju pagaidu sakaru centru veikt nepieciešamos pasākumus Latvijas Republikas pilsoņu kopumu apzināšanā. Tāpat tika akceptēts arī Egīla Levita gatavotais memorāls pret Molotovu-Ribbentropu paktu. Šeit neliela atgāve. Ierodoties Skype, mēs bijām pārsteigti aptuveni 250 delegātiem, nepilns 100 bija no Latvijas. Visi tā laika komjaunatnes ziedas, Baidegalns, Markovs, visa labākā komanda, Pēteris Markovskis un vēl Dainis Īvāks par Latviju. Lai nokļūtās, mēs tolaik bija nepieciešams izsaukums, kuru sarūpējušā to tautiešanas Zviedrijā organizēja Rīta Freimana. Mūs izsauca Māraks Trautmanu no Stokholms un mēs kopā ar Raifu Valdem nonīkām dažas dienas Ļeņingradā, kamēr dabūjām vīzes Somijas vēstniecībā. Nesen man sanāca sarunā ar kādu radošās inteliģentes pārstāvu, kurš arī toreiz bija Haiko kongresā. Izrādās viņam un daudziem citiem uz Haiko brauku piedāvāts tautas frontē. Braukšanu organizējusi Elita Veidemam un nekas nesot bijis jāmaksā. Tikai pēc pasēm, turklāt zilajā dienas pasēm, bijis jāiet pakaļ pašiem uz stūru māju. Tā ar VDK izsniegtām dienas pasēm Haiko apmeklēja žurnāla avots redakcija. Gunters Godiņš, Normunds Daumans, Sarpīti Māliņi, Vilnis Pīriņš, Andris Krieviņš no skolotāja avijas dats Smilziņ no teātra vēstnieša un kā dūmu aizsegts noteikti no cīņa. Šī atkāpa notreiz vēsturniekiem pētot šo sarežģīto vēstures posmu, jo dūma aizsargā rudās labs jau tad rīkoja zoodārs procedūras. Paralēli kongresa oficiālai programmai notiks lepenas sarunas, uz kurām no LNK delegācijas tika aicināts tikai Einārs Repšs, kurš par spriesto klusēja, bet kā noprotams no Einā Repšs turpākās līdzības, jau tad pilsoņu kongresa tika vēl necības apmērēts zoodārs procedūrā. Kā lasāms Jāņa Riteņa 1999. gada memoāros, no Haiko manā apgarots atrauc Gunārs Mejerovics, kas teicās nodot ziņu, ka Somijā vienojies ar Latvijas tautas frontes priekšsēde Daina Ivāna un Anglietu daļas vadītāja Edvīna Inkēna, lai LDF internacionālais birojs un mūsu PBLA birojs ministrēs sāktu regulāru un intensīvu sadarbību. Uzzināja arī, ka LDF ārlietu birojā tai laikā darbojās Edvīts Inkēns, Jānis Pēmans, Mauriks Pulsons, Jānis Jurkāns un Sarpīti Ēlēti. Nu viņi visi bija kļuvuši par maniem kolēģiem, ar kuriem tad jāorganizē kopēju projektu Latvijas starptautiskai atzīšanai un valstiskā statusu prostiprināšanai. Tik tālu PBLA informācijas biroja vadītājs Rītņams. Bet nekas par šādu zoodārs procedūru nebija Haiko kongresa dienas kārtībā un publiskajā apspriešanā. Kā laikrakstā literatūra un māksla 1989. Gada 5. augustā raksta Pēteris Markovskis. Labvakar komanda strādāja kādai nākotnes, nenoskaidrotai vaicībai. Vēsturniekiem būtu jānoskaidro, vai Trīnis Rudās labs jau tad zināja faktu, ka tautas frontes ārlietu nodaļa atrodas VDK konspiratīvajā dzīvoklī un cik zilās pasas no Latvijas ieradās nodrošinā plānotai procedūrai tūmu aizsēt. Šeit varētu iepazīties ar PBLA valsts locekļu ASV gaisa spēku virsnieku Andra Kadeķa arhīvu, jo savos 2011. Gada iznākušajos memoāros viņš piemin kontaktus ar VDK iznākošanas daļas priekšnieku Robertu Ansvaldu jau 1988. Gadā. Bet visu informāciju par Haiko kongresa vēsturnieku var atrast pie Ģipta Zēgdera pārmēm. Neskatoties uz Haiko zoodārs procedūras nolemtību, mums tomēr izdevās veiksmīgi organizēt pilsoņu kongresa vēlēšanas, un pirmo sesiju, uz kuru PBLA tā arī nedeleģēja, trims Latvijas pilsoņiem rezervēt uz 30 delegātus. Tagadējai paudzei grūti izprast tā laika iespējas izplatīt informāciju.
Modernākā ierīce, ar kuru varēja nosūtīt rakstītu tekstu, bija faksa aparāts. Pastāvēja vienošanās, ka PBLA ar pilsoņu kongresa informācijas sūtīt, ar PBLA par pilsoņu kongresa informācijas sūtīšanu uz PBLA informācijas biroja ministerē, tālākai izplatīšanai. Sūtījām, bet nosūtītā informācija nenonāca ārvalstu presē pie trims tautiešiem un ārvalstu valdībām. Nojautām, ko nelabu, un Latvijas komitejā pieņēmām lēmumu veidot savu informācijas aģentūru. Laikraksts Brīvā Latvija 1990. Gada 20. augustā rakstīja par 11. un 12. augustu ministrs Latviešu centrā sanākušo Latviešu centrālo padomu Vācijā, kur ievēlēja Antri Kadeļu par Latvijas centrālās komitejas ir valsts priekšsēdi, Artūru Cipulu par vicepriekšsēdi. Tās darbā piedalījās arī PBLA priekšsēdis Gunārs Meijerovics. Šeit tika lēmts, ka Latvijas komitejas pilnvarotā pauļa viņa centieniem iekārtot Latvijas komitejas informācijas aģentūru Bonnā un lūgumu pēc finansiālas palīdzības no trims organizācijām Vācijā. Tuvāka informācija par Latvijas pilsoņu kongresa otro sesiju sniedz prezidija vicepriekšsēdis dr. Sāmers Zemītis, kas uzsvēra, ka kongresa tāpat Latvijas komiteja pārstāv arī latviešu rietumus. Atbildot Jurim Sinkam par to, vai LCK varētu atbalstīt Pauļupļaviņu lūgumu, Kadeļis teica, ka to pārunās LCK politiskā stratēģijas darba grupa. Vēlāk LCP locekļi pieņēma ar 16 balsīšu pārstu, diviem pret un diviem atdoties Egilu Leviku rezolūciju. Pašreizējos apstākļos Latvijas komitejas informācijas aģentūra neatbalstīja. Domas stipridalījās. Vairākumā viedoklis bija tāds, ka Latvijas komitejas informācijas aģentūra būs nevajadzīgs paralēlisms. Imants Balodis, Faira, Jūs, Sinka, Aicināja neatņemt Latvijas komitejai iespēju izteikt savu viedokli un ietekmus. Pieņemt to laiku, Egils Levits to nebija politiskais stratēģis, bet šo, manuprāt, pilsoņu kongresam būtisko runo labus lēmumu, kā algots darbinieks tikai noformulēja. Šī epizoda vēsturniekiem vērtot pilsoņu kongresu būtu nopietni jāņem vērā. Tikai 1990. Gada 3. septembrī laikraksts Brīvā Latvija publicēja izvilkumus no Latvijas komitejas locekļu filozofa Oļģerta Eglīša raksta, kur redakcija saņēma no Rīgas ar Pauļa Kalviņa starpniecību. Šis bija pilsoņu kongresa izmisuma sauciena strīmdai, ko atļaušos jums citēt. Mūsu tautiešiem brīvajā pasaulē būtu skaidri jāsaprot un jāizšķir, ka Latvijā šodien par neatkarību cīnās divi ļoti atšķirīgi spēki. Prokomunistiskais spārns, kurš dominē tautas frontē un augstākā padomē, un antikomunistiskais, jeb demokrātiskais spārns, kurš dominē pilsoņu kongresā un Latvijas komitejā. Atšķirības starp šiem virzieniem ir būtisks un nav tik viegli pārvarāts. Šai situācijā Rietumu Latvijai, ja tā patiešām grib veicināt Austrumu Latvijas atzīšanu, vajadzētu labi padomāt, kuram neatkarības kustības spārnam sniegt savu palīdzību. Pagaidām palīdzību saņem katrīz tikai gaišais prokomunistiskais spārns. Radikālai spēki netiek īpaši atbalstīt. Mūsuprāt, tas tā taisnība un Latvijas atbrīvošanos vienīgi kavē. Pieņemot, ka daudziem tautiešiem ir grūti izšķirties, kam sniegt palīdzīgu roku, mēs gribētu aicināt palīdzēt abiem politiskajiem virzieniem, jo sevišķi ar informācijas izplatīšanas līdzekļiem. Tas radītu priekšnoteikumus brīvam ideju tirgumu Latvijā un līdz ar to arī patiesai demokrātijai un brīvai tirgus ekonomikai. Šajā ideja tirgū tad arī izkristalizētos patiesību, kā jau tas demokrātiskā sabiedrībā mērķis būtu. Tad arī latviešu tauta varētu pat visu izvērtēt un izšķirties, kuram politiskajam līderim sekot, vai vakardienas kompartijas sekretāriem un sekundējiem varoniem, kā tas pagaidām notiek Rumānijā, Bulgārijā un Latvijā, vai arī vakardienas disidentiem un politieslocītējiem, kā tas ir Čehoslovākijā un Polijā. Pagaidām mēs vēl esam ļoti tālu no tādas brīvas idejas atzēcības arī šajā jomā. Mums vēl ir sociālistiskais un regulētais tirgus, kurā dominē bijušās kompartijas nomenklatūras idejas būšu tāpat kā ekonomikā dominē nomenklatūras ir tā savtais valsts. Viss tautas īpašums. Kas būs darāks, ja mūsu
kas būtu darāms, lai mūsu kaupieši Rietumu Latvijā būtu gatavi vismaz daļai palīdzēt pretkomunistiskajiem demokrātiskajiem spārām Latvijā ar informācijas tehniku un citādi. Mūsuprāt, pirmais nepieciešamais solis būtu pastāvīgi strādājoši Latvijas komitejas ārzemju biroja izveidi Latvijai to Rietumu valstī, teiksim Vācijā. Latvijas komiteja jau ir pilnvarojusi uzsākt informācijas biroja veidošanu Bonnā pilsēta kongresa delegātu Paulam Ļaviņam. Šis birojs varētu veikt gan līdzekļu un vajadzību saskaņošanu, gan arī nodrošināt intensīvu informācijas apmaiņu. Latvijas pretkomunistiskā neatkarības kustības spārnā, kas grupējas ar Latvijas komiteju, ir pietiekoši daudz kvalificētu speciālistu, tautsaimniecībā, politikā, tieslietās, kultūras jautājumos un tā tālāk, kā arī spēju žurnālistu un publicistu. Kāds var būt iebildīgs par to, ka visu jau dara PVLA sadarbībā ar Tautas frontu un Latvijas augstāko padomu. Dara jau gan un droši vien visai veiksmīgi. Taču monopols ir monopols, vienalga, kā joma, un te jau mums, jums tas jāskaidro, cik svarīgi ir konkurence. Tik tālu Valdjāns Eglītis, kurš tagad dzīvo trimtā. No 1900. Gada novembrī kopā ar Visvalu Brinkmanu devāmies uz Minsteru, kur apmeklējot PVLA informācijas biroju, tikāmies ar biroju vadītājiem Jāni Rintēnu. Kurš mūs sagaidīja ar vaicājumu, kā tad klājas mūsu valdībai un parlamentam, ar to domājot augstāko padomu un kodmaņu valdību. Sapratu, ka tev jēgas ielaisties tālākā diskusijā. Mēģinājām, ko darīt pilsoņu kongresa pilsas labā 17. novembrī diskusijā ar dimtiniekiem ministrē 25. novembrī Hamburgā 1. decembrī pārunājot ar PVLA priekšsēdētāju Robinu Spinkeni. Un 6. decembrī preses konferencē Bonnā ar Vācijas preses pārstāvjiem. Galvenais secinājums bija trimdus tautieši un Vācijas preses pārstāvi neinformētīgi par pilsoņu kongresu. 1994. Gadā strādāja Saeimas izmeklēšanas komisijā. Piedalījos tā laika PVLA informācijas biroja vadītāja Jāņa Riteņa paskaidrojumu uzklausīšanā. Saņēmām atbildi, ka PVLA informācijas birojā par lētu naudu pieteicis strādāt kāds Jūris Lorenz, kurš kā pārbaudot izrādījās, tālāk sūtījis no augstākās padomes saņemto informāciju, bet pilsoņu kongresu gatavoto līdz šūplādē un pat izplatījis dezinformāciju par pilsoņu kongresu. Kā teica Ļeņins, taktikā var sagrābšanai visbūtiskākais ir sagrābt pasta un telegrāfu. Zīmīgi, ka vēlāk 92. Gadā piepildījās Pētera van Goska 89. Gadā Haiko kongresa izdevumā Vāks iedzerētā Trīnas un Latvijas koalīcija PBLA un reformu komunistiem kopēji izveidojot partiju Latvijas ceļš, kur Juris Lorenz kļūva par tās ģenerālsekretāru un Pēters van Goskas par runu rakstītāju, bet Egīlu Levitu ielika par ministru prezidentu Piedru, kur viņš pabija tikai gadu un šķiet no pēdējā laika intervijām saprata notiekošo un devās atpakaļ trimdā. Ir pagājuši 20 gadi. Tagad par pielaidēm 4. Maija valsts noslēpumiem lemj kā laika varoņu bērni. Es neesmu tāds optimists kā Egīls Levits, man šķiet, ka zoodāras procedūra joprojām pastāv. 3. jūnija vakarā Egīls Levits atkal dosies trimtā. Cerībā paldies! Nākamais, nākamā mums ir Ānda Bērmanis, ko redzē. Latvijas dīvišķie kārtiešības darbība. Es gribēju pateikt, ka to ir lektorā. Manā skatījumā pirmais vēsturē pretpārši, ko tos iepriekļos. Jūs paldies! Kā bija tās uzdevumi,
Un kā mēs ar šiem darbiem tikām vai netikām galā? Respektīvi. Nevar, es pievušu to vēlēs. Jo mūsu uzskats bija, ka tie īpašnieki
kuri bija visvairāk cietuši no represijām, kur tika iznīcināts pilnīgi visas viņa ģimenes. Tātad varēja mantot tikai otrās, trešās pakāpes mantinieki, ja arī tikai testamentārie mantinieki, bet tie faktiski savus ietušumus atpakaļ nesaņem. Es domāju, arī šobrīd ir problēmas īpašniekiem, jo mūsu gudrajā galvā visu laiku vajag vairāk naudas, un viņiem liekas, ka vislabākais to ir paņemt no apreikot īpašnieks ar lieliem nodokļiem. Tajā pašā laikā, piemēram, par progresīvo nodokļu viņi negrib pat runāt, ja, un negrib dzirdēt. Tā kā mēs esam kaut ko darījuši, es domāju, īpašnieku apvienība izdarīja diezgan lielu darbu, lai vispār iedrošinātu tautu, lai dotu informāciju uz ārzemēm, ārzemēs dzīvojošiem latviešiem, un tādā veidā tomēr viendaļ latviešu un latviešu bērni atcerējās savus saites ar Latviju, un vairāk vai mazāk tomēr atgriezās šeit. Nu, tas laikam arī viss. Paldies!